Rīgas Freimans futbola klubi Jelgava aizsargs pirmā spēle 7-0. Kāpēc varbūt tāds rezultāts, kāpēc tik pārliecinoši? Es nezinu, vai nu ir divas iesaistes, vai nu pretinieks bija šodien, es nezinu, kas viņiem ir noticies. Fiziski likās viņas vājāki, vai nu mēs patiešām labi esam. Par to treniņu procesu varbūt, kā jūtamies? Kādas ir tās pašas izmaiņas notikušas, salīdzinot ar iepriekšējo treneri? Izmaiņas, man liekas, ir ļoti lielas tagad. Lai neapvainojas citi treneri, kas ir bijuši, bet uzskatu tagad ir, treniņi ir tādā augstākā līmenī, nekā viņi ir bijuši. Jo mums ir Dāvis Caune, kas ir fiziskā sagatavotības treneris, ļoti gudrs, zinošs. Un galvenais treneris Beškarevs ar visādām taktiskām jaunām idejām, tieši spēla bumbu. Un, protams, vēl asistenta Jūra, kā treņa procesa ir tikai uzlabojies. Tā konkurence laikam arī pietiekam pamatīgi šobrīd. Jā, konkurence arī. Varbūt tas arī ir atslēga šodienas spēlē, kāpēc tāds rezultāts. Tāpēc arī bija tik daudz, pēc ka visiem jāpierāda no jaunas, savu jaunas treneris. Domāju, tāpēc tā konkurence tā ir laba lieta. Ok, paldies, Gini. Paldies. Tālāk. Tālāk mums ir Vladislavs Kozlovs, futbola kluba Jelgava uzbrucējs. Divu vārdu pirmajā spēlē, kā jūties Jelgavā, kā komandas biedri un visa atmosfēra. Es kārtībās mājas un jūtu sev ļoti labi. Komanda man patīk, jo laba konkurence, labas partneri, labi partneri. Es kārtībā, es atmierinās. Cik jau ir sanācis patrenēties to pašu Jelgavu un ko varbūt tu var par treneri? Man liekas, no 17. augusta. Es, kad aizgāju no Ventspils, visu laiku trenēs. Vēl nav tā, ka tagad pret sezonu, kad tā teikt. Parasti normāli treneri. Gudrs treners, gudri rūpinājumi. Visiem grib, visi grib parādīt sevi, tāpēc nav tā, ka kaut kad ir asklēbunis uz lauku. Par pašu mērķiem, kāda šo sezonu varētu būt? Mērķi visu augstāk, jo savu sastāvā, es domāju, mums jācīnēs par top 4, mēs domāju, tas nav šaubas. Ja viss noteikti tā, kā mēs gribam, varbūt par trīnieku. Savu mērķi, grib par Jelgavas rezultatīgā spēlētā, tad man palika, man reikas 8 vai 10. Tas nav tik svarīgi, lai komandu uzvaram. Nav tā kā es pats uz sevi spēlēšu. Tā vienošanās varētu būt uz vienu gadu, ja? Pagaidām. Šī sezona, jā. Lies prezidentam, treneriem, jo uzticās un gaidās atbildes pārbaudēm. Nebija nekādas spiedienas, ja tu tagad nepalīgs, tad vispār nepalīgs. Visi labi saprotu, visi nav tā kā, ja tu aizbrauksi, tad vairs atpakaļ nenāc. Viss saprotams, viss. Es atmienās. Labi, paldies. Paldies. Sveiks.